Viltu sociālo mediju profili, kas regulāri izsūta nomelnojošas ziņas par tevi un taviem radiniekiem, pazemojošas izziņas, klases biedra apsmiešana WhatsApp grupā, tas viss ir kibermobings jeb emocionālā pazemošana. Ko par šo domā TV personība Lelde Ceriņu un vai viņa ir piedzīvojusi ko tādu, dosimies uzzināt. Lelde, kādas emocijas tevī raisa kibermobings? Es pati pēdējā laikā ārkārtīgi daudz esmu saskārusies ar kibermobingu un, protams, ka tas raisa ārkārtīgi nepatīkams sajūtas, tas īstenībā arī sāpina un, manuprāt, tā ir izskaužama lieta. Kāpēc tas nav stilīgi? Tas nav stilīgi, tāpēc, ka kibermobingu patiesībā piekop cilvēku, kur paši ir ārkārtīgi kompleksēni, un tas ir veids, kā viņi cenšas būt pārāki, viņi cenšas būt valdonīgāki un patiesībā kompensēt tās lietas, par kurām viņi paši jūtās slikti. Cik bieži un kur tu esi ar to saskārusies? Es ar kibermobingu saskaros patiesībā ļoti bieži, jo jebkura publikācija, kurā parādās mans vārds un kur ir atļauta anonīmie komentāri, tur, protams, arī parādās šādu komentāru gūzmu, jo cilvēki, kuriem būtu jākomentē ar savu vārdu, protams, ka to nedara, un anonīmi mēs jau jūtamies daudzreiz drošāki, un tad nu, mēs esam gatavi teikt visu kaut ko. Un kas tevi šokē visvairāk? Mani visvairāk attiecībā pret kibermobingu šokē tas, ka cilvēki atļaujas izteikt ļoti rūpjas, nekorektas piezīmes par ģimeni. Un, man liekas, ģimene ir tāda svēta lieta, ko nu, nevienam no mums nav tiecības aizskart otram cilvēkam. Un man ir nepatīkama pieredze ar to un arī sāpīga pieredze. Kā tikt galā ar kibermobingu? Komentāru sadaļa un viss, kur mēs redzam, ka kāds mums pazemo, tā ir tāda gružu kaste. Un mēs taču ikdienā nerakājamies pa miskasti. Un to visu arī tieši tā vajag uztvert, ka mēs esam pārāki par to un mums nav jānolaiž līdz tā otra cilvēka līmenī. Ko tu darītu, ja tavs draugs ciestu no kibermobinga? Manuprāt, vislabākā zāle tam ir vienkārši būt līdzās un runāties ar šo cilvēku, jo jebkuram sliktam vārdam pretī var stāties divi vai trīs labi vārdi, un kas spēj mierināt un kas spēj emocionāli dziedēt. Visam jāsākas ar mums pašiem, pirmkārt, ar mūsu pašā tieksmi, jo ja mēs paši kādreiz izsakam kādam citam kādu negatīvu komentāru, tad tūdaļ pat vietā arī jābūt ar ieteikumam un padomam, kā cilvēks var mainīt sevi, kā mainīt situāciju. Ja mēs nevaram dot padomu, kā uzlabot esošo, tad vienkārši klusējam.